Oh. Ejam skatīties, kā izskatās. Tagad ir nakts. Nu, ir ķīniešu jaunais gads, protams. Wow! Wow, wow, wow! Jā. Protams, viņi māk svinēt svētkus. Kas nu ir, tas nu ir. Ir pienākus tums, un mēs ejam veikalā. Wow! Protams, kad ir gaismas, tas ir viss pavisam savādāk. Ļoti daudz cilvēku. Tas ir vienkārši kaut kas, bet, jāuzņem tolīt. Kaut kas neticams. Un tas viss ir uz sensoriem. Bet, iedodiet man, tas ir kaut kas. Tas ir kaut kas. Es nesaprotu, kas tas ir, bet izmērs ir man līdz vidupuļu. Labierīcības. Vienkārši trūkst vārdu. Nekad nedomāju, ka es tūlīt uzņemšu. Ļoti interesants. Es te vairāk skatīšos noformējumus. Man tas kaut kā... Visi pasaules brendi, es saprotu, ka te ir noformējumi. Ohohoho. Kas pa griestiem. Jā. Es sapratu, ka viņš ir pat uztaisīts tā kā kruīza kuģis. Kas te ir Louis Vuitton? Labi. Viss dzeltens tāds. Kas tur pa brendiem? Es sapratu, ka viss. Iegāja iekšā Gucci somiņa tāda 800 eiro plauksts lielumā. It kā oriģināls. Nav nejasmas, vai Gucci somiņa puse no maka maksā 800 eiro. Un tagad zināšu. Viss sēž rekur un telefonā skatās. Šis ir jā. Ak, Dievs! Kas tas tāds? Tagad tas ir vienkārši čau. Kas te vēl? Jā, tādām zelta bumbām var sēdēt. Kaut kas interesants jāpaskatās, kā noformējums. Vesels veikals ar Victoria's Secret. Protams, tas vēl nebeidzās. Augšā vēl ir daudz stāvi. Tā kā es teicu, liekas, ka visas pasaules brendi laikam ir šeit. Cik te var staigāt? Kas te vēl tāds ir? H&M vienkārši. Labdien, ienāciet. Gucci un H&M kā iet kopā īsti man nav saprotams.
Tas vēl te tāds interesants. Nu, man liekas, ka pirmais stāsts ir interesantāks. Uztaisīts tāds nacionālā stilā viss. Nu tā bumba jau, to es apgāju. Kas te vēl tāds? Tas tāds, man patika vēl. Patika, kā ir uztaisīts, kā lifta brauc augšā. Šitas ir interesanti uztaisīts. Tādās virtenēs iekārts. Un lejā lifts. Zāra ar šeit ir. Uzbraucām augstāk. Nu, kas te ir? Marmora grīdas visur ir, ko mēs pamanījām. Marmora grīdas. Gribam aiziet uz to mega populāro Apple veikalu, kur iet iekšā, tā kā es nezinu, atkal kaut ko. H&M, laikam tas ir turpinājums vai kā. Un pulksteņi arī mums interesē, tikai ne šie. Jāatrod preci, ar ko var salīdzināt cenas, tāpēc, kad ja tev nav ko salīdzināt, tad tu tā īsti arī nesaproti, kas te tāds ir. Kafijas veikals, kas pa noformējumu. Brazīļu kafija. Tas gan ir interesants. Vispār tāds nesaprotams kos arī ir. Rekur, braucam uz ābolīti augšā. Salīdzināsim cenas. Kam tas ir interesanti, nezinu. Citur tie stāvā. Tas visi rāda šo Apple veikalu. Noskatīt Apple veikals. Tā kā mūsu 4 veikali. Koki arī vēl ir iekšā. Un tā viss te ņemās. Tur. Tūlīt paskatīsimies cenas, lai ko varētu salīdzināt. Jaunā paudze zina, kur iet jaunāko versiju skatās. Kaut kādu lelīti tur spaidu. Tūlīt tās paskatīsimies tā. English. Tūlīt tās paskatīsimies. Kā tur to cenu varēja dabūt. Cenas nekur nav, bet parādīs, kā tas ir. Cenas. Cenas ir tādas. Un šeit jūs varat spiest, kādi jums tur vajag. Cena mainās. Это самое профессиональное. Сколько стоит? Сколько стоит? Jā. Вот это сколько стоит. Viņš ir iesniedz, tad pēc tam paskatītos, kurš И izrēķina. вот как твой. Tādas cenas. Visam viss skaidrs, var sakot. Ņemiet, kurs bija tagad 35,15. Tā vesels veikals, vesela tāda platforma, kurai visur ābolīši. Kā tur bija tā anekdota. Vienīgais, kas man mājās ir no ābola, tas ir kompots, ja. Tā. Kaut kā tā. Tas vēl te interesants. Noformējums. Noformējums ir. Viss, paskatījāmies. Да. Šeit nopirku šīs kurpes. Tagad salīdzināsim. Es nezinu, cik viņas maksāja, kur mans kurpes. Tūlīt tās paskatīsimies, cik atbilst centrā un cik es nopirku kaut kādos laukos. Cena nav. Tūlīt pajautāšu. Pajautājām, cik maksāja, pārreķinājām. Jā, tieši tāpatās, kā Huahin, kaut kur es viņas pirku. Bet šī skaitās viena no firmām, viņām kaut kādām tur vietējām, izturīgās tādas tā kā kalna kurpes.
Mēģināšu. It kā devu beigo garantiju. Interesants tāds dizains. Kas te vēl drēbes visādas. Tas ir vairāk tādiem ceļotājiem, ja? Kaut kas tāds. Aktīvās atpūtas cienītājiem. Lukturi, termosi, somas, visādi tādi. Aldo kaut kur tālumā arī ir. Tāds. Mēs bijām outletā šo to sapirkām, bet lai šeit īpaši laiks nav jāvelk. Mēģinam atrast kaut kādus tādus brendus, kas ir Japānas, Korejas, bet šeit, man liekas, tādi nav, tie visi ir arī speciālā veikalā. Kas te vēl? H&M, atkal H&M. Baigi neredz, ka kāds var drūzmētos kādā veikalā. Krēsls skaisti. Cilvēku jūras. Cilvēku jūras veikala pārpildīti. Visi nezin, ko ķer, ko vrāt. Nē, nāk beidzot kāds pretī. Lee Cooper. Nav neviens, kaut gan ņem divus. Ja, vienu pērci. Vispilnākais veikals bija Jābolis. Kas tas tāds? Pagaidiet. Nedrīkst aiztikt. Es vispār nesaprotu, no kā tas ir izveidots. Kaut kāds ļoti interesants stāsts. Nu labi, braucam lejā. Līdz 3. stāvam tikām. Braucam uz 1. Pilns ar cilvēkiem. Jūra. Pilnīgi jūra. Nezinu. Par ko šeit viss. Tik šausmīgi. Tī vēl kaut kāda kompozīcija. Kaut kādā citā ejā esam. Kam tērēt laiku šeit? Nesapratu. Kāds šeit interesants. Tur taču vajadzēja padomāt, lai kaut ko tādu izdomātu. Jā, piesaist uzmanību. Viss, jā. Adidas arī nevar. Kas tur ir? Šeit arī kādi 3 cilvēki staigā. 1. stāvā visi ēda. Re, kur mēs atgriežamies, jā. Tur tukšs, te, viena kaut kāda ir, tur, kas tur ir. Tur ir 2. stāvs, mēs gribam tur visur pastaigāt, masāžas, un šeit ir pilns ar cilvēkiem. Pilns. Šī ir ļoti laba vietējā naturālā kosmētika. Viss kaut kas. Kaut kur skatījos, viena, kas dzīvo Taizemē, man ieteica šo dzelteno emblēmiņu. Viss no naturālā, un viņam ļoti izplatīts. Lūk, vesels veikals. Kaut kā uzreiz pamanījās šis koku lielums. Vienkārši ne no kā var uztaisīt tādu dizainu. Tas pārsteidzoši šeit ir. Un lampas, protams. Viņa aizdomas, ka tas ir epoksīds. Un tādi soliņi. Kāpēc gan ne? Nu skaisti. Soliņi. Jau teicu, man no vāzes, tās mega gigantiskās vāzes. Ko es vēl te tādu pamanīju. Skaisti. Šī grīda, jā, kafēnīcā. Māk viņi kaut taisīt tomēr.
dizaineriskas lietas. Ir kur paskatīties. Ir kur paskatīties, ko paskatīties. Viss tas ir skaisti. Tur tā rinda un vēl šī rinda un tur līdz šejienai. Viņi visi gaida takšus. Re, kur ir takšu rinda un visi brauc. Grib kaut kur tikt. Un otrā pusē iet vēl kuģītis, kas brauc uz otru pusi. Nu, mēs paēdīsim, jo 20 minūtes laika. Un tad arī dosimies ar cerību, ka visi būs rindu izstāvējuši. Cik tas ir nopietni? Nu, nezinu. Es esmu, tā teikt, ar kuģīti vairāk emocijas dabūju nekā šajā tirdzniecības centrā. Nu, tad beidzot ir jāuzņem ēdiens. Šis ir kaut kas rieks trauks. Un esam mēs iekšā tajā daļā, kas ir uztaisīta kā senlaicīga, autentiskā aizeme. Tālāk pārdodās autentiskie visi ēdieni. Veikals jau drīz slēdzās ciet. Tāpēc, kamēr viss plosās rindā un gaida taksi, uzņemšu, kā tas viss izskatās. Man ļoti patīk šitas pirmais stāvs, uz otru vēl nepaspējām uzkāpt. Tur ir viņu viss ar masāžām laikam saistīts. Nepaspējām uzkāpt un gribās atpakaļ. Nu, skaisti. Visi tie groziņi, visi lietu sargi. Ļoti, ļoti tāda stilīgi uztaisīts. Bet nu pārējie iepirkumi, es neesmu tas cilvēks, kam patīk baigi pa tirdzniecības centriem staigāt. Un viss tā ņemšanās un laika patēriņš. Tāpēc vien, ka kaut ko tur nopirktu. Vajag, ja man vajag, es eju un pērku to, ko man vajag. Es zinu, kur doties. Šeit aizmugurē, kas mums ir? Nu, lūk, kaķa gads. Bet tagad būs visinteresantākais. Mēs te domājam izsaukt grabu. Bet nestādos priekšā, kā to izdarīt vispārībā. Tāda steiga, tāds stress. Tur sākās rinda un rekur viņi iet. Rekur, tur. Kā te varētu grabu piebraukt? Nav nejausmas. Iesim meklēt, skatīties. Kaut kādu bultiņu, tas nozīmē, ka tur ir taks. Kas tur ir tālāk? Bez saprašanas, pieešu tuvāk tūlīt. Kaut kas lejā, tur māja ar rokām. Un kur mums iet? Lejā viens uz zīmīt rāda, ka tur arī tāds. Tātad šeit nelaiž nemaz augšā. Es sapratu. Viņi arī lejā iet. Šeit arī ārpusē uzņemts. Skaisti tuktukieri. Tuktukieris mums būs pa dārgu. Jo viņš ir dubultā. Tas ir ļoti dārgs transports. Ar 12 naktī esam atgriezušies no Aikosijām, nomainījuši 3 līnijas ekspresa lainam. Un šis ir vietējais uzraugs. Lūdzu, policists, kas visu filmē, kas tu tāds esi, ko tu dari. Un aizmugurē viņš vēl mazgā. Seko kārtībā. Un tas ir lidosta naktī. Un kāpēc man nepārsteidza veikals strādā, jūs varat ēst. Pērkam ūdeni un braucam uz hotelu.
Tā beidzās mūsu tirdzniecības centrā pastaiga. Tas bija vesels notikums, jāsaka, kā ir. Jā. Rītdienas iepirkšanās ir jāpadomā. Tas bija labs piedzīvojums, lai saprastu, kam tērēt, kam netērēt laiku. Es jūtos dīvaini, jo internets man ir šeit. Rītā mēs lidojam prom. Lūk, ir tante, kas vienmēr palīdz. Cilvēki guļ. Vismaz es redzu, kā naktī šeit izskatās. Stjortas. Un mēs braucam ņemt taksi. Ar taksi līdz lidostai. Vai no lidostas uz hotelu. Jūtos jau kā mājās. Lūk, sabiedriskais transports. To, ko teica. Lai mēs braucam vēl vien augšā, jo šeit ir autobus, sabiedriskais taks. Mēs brauksim izsaukt Boltu. Tik pilns. Ir 12. naktī. Sabiedrisko taksi, visus Boltus, visu izsaucam. Kurā stāvā? Es jau pat sajūtos tā. Šeit ir trešais laikam. Nē. Nezinu, kur es esmu. Es vienkārši pēc intuīcijas. Te ir kustība. Te viss notiek. Te ir cilvēki. Te ir cilvēki. Mēs neesam vieni. Jā. Visiem ar labu nakti. Tas saucās tiksimies rīt. Jā, ar labu nakti visiem.